Tā, nu esam sacepuši otru atslēgu. Varam to izdarīt principā pa visu Latviju. Ja kur jaunais, ja kur vecais, tāds apbružāts, bet nekurā gadījumā testējam uz jaunās atslēgas, liekam iekšā. Nicht gelassung, viss kārtībā. Autiņš pielic, strādā, pults arī tāpatās pārbaudījām, jau strādā korekti. Vienīgais, kas pa problēmu ir, vācu valoda. Tātad, un ko mēs vēl varam ļoti labi izdarīt? Ne tikai uztaisīt atslēgu, bet arī nomainīt valodu gan panelī, gan arī tāpatās ICM-ā, kur šeit var ieiet iekšā. Ļoti daudz dažādas funkcijas šeit ir, bet kā redzams, viņas visas ir nu, lietojamas, ja mēs zinām valodu, bet ja mēs nezinām, tad nekā trīs iedaļas šeit ir un neko nevajam izdarīt. Saspaidīt uz dullo, tā kā uztaisīsim dullu valodu. Cepjam augšā Volvo atslēgas. Esam jau mēs uzprogrammējuši. Key adapter, profesionālu, oriģinālo dīleru iekārtu. Piepinojāmies klāt pie cema, izvilkām ārā pilno flešu. Viss mums ir nice. Tur tā te tas viss izskatās. Un tālāk jau atslēdziņas. Protams, mums dažādas ir, bet nu, mums jau galvenokārt interesē jauna Volvo atslēdziņa. Nice. Super. Tāda viņa izskatās. Un tāda izskatās vecā atslēdziņa. Šādi te. Tā kā, jā, piešujam klāt. Nomainam vecās podziņas pret jauno podziņu dizainu. Tā te viņi izskatās. Tā kā principā lasīšanas process, cems ir jānoņem nost. Nu, tas nav ļoti ilgi, nav arī ļoti ātri, bet nu, izdarīt to visu var. Un sarakstīt atslēgas arī var iekšā. Nu redz, cik skaisti. Pēc programmēšanas ir uztaisīta gan atslēga, gan valoda. Viss uzreiz vienā piegājienā. Kā redzams, ļoti labi. Mums automobīlis spēja sarunāties, jums ir divi auto paziņojumi. Varam tos apskatīties, kreisā aizmugurē josta netiek lietot, atvērts durvis. Tāpat tās laižam pa riņķi. Pilsētas drošības sistēma ir ieslēgta. Vidējais ātrums, momenta patēriņš, vidējais patēriņš. Nu viss standartā, principā, viss tās kļūdas tur redzams. Un tāpat tās arī obligāti vidējā konsole, ICMs, super FM iestatījumi, audio iestatījumi, auto klimata iesastījumi un klimata iesastījumi. Tātad, principā, ideāli automašīnas. Tā kā viss strādā čotka, korekti, papildus funkcijas bieži vien mums pat aktivizējās. Un, nu, tas ir ļoti patīkami, faktiski. Tas ir ļoti patīkami. Kā redzams, izējam ātri cauri šīm funkcijām, lai jūs redzētu, kādas tās ir. Nu, viņi ir ļoti daudz šeit iekšā. Tātad, uz doto brīdi es teikšu, thanks for watching. Šādā veidā notiek Volvo atslēgu izgatavošana un reizē arī Volvo valodas nomaiņa. To visu mēs varam darīt gandrīz visā Latvijā. Vismaz valodas maiņa tik tiešām, pa visurien, lai kur jūs būtu. Noteikti varam atrast jums tuvāko vietu, kurā vietā jūs šo visu varat sakārtot. Tā kā uz doto brīdi, thanks for watching, lai veicās. Visu gaišu!